Jā, sveiciet visiem! Nu, redziet, cik visi aktīvi, vai ne, jaunā paudze, ļoti mīlu hokeju, tāpat gan jau kā es un jūs visi pārējie. Esmu Andris, jūs mani noteikti, ka jau esat iegaumējuši, tie, kuri tagad ir pirmo reizi ar mums, nu, šādi mēs sākam kaut kāds video interesants sākumā. Nu, jā, nu, kas tas šodien būs? Šodien būs tā, ka, nu, paskatīsimies vairāk NHL, kaut kādu statistiku, paskatīsimies, kas tur interesants noteikās. Iemetīsim mazu aci arī fantazijā, vai ne, nu, tā kā... Būs kaut kas tāds beigās arī jautrs, vai ne, tā kā, nu, noteikti nebūs baigi garš raidījums, kā saka, pie kafijas krūzes no rīta vai tējas krūzes vai pa dienu kaut kur starplaikā kādā, nezinu, atradīsiet laiku, lai šo noskatītos un papriecātos pār hokeju. Nu, ko, nu, sāksim lēnām, nu, kā jau parasti šajā sestdienā, vai ne, šāds te pasākums ir traumas, un... Pirmā, ko es gribu parunāt, tas ir Šons Kutjērs, ja, 3-4 mēneši, viņam ir muguras problēmas, viņš jau pagājušās gada sezonas beigās, nu, pagājušās sezonas beigās, viņš jau bija uz operācijas galda, uztaisies jau tā kā operāciju, bet, nu, jau treniņa, kā saka, nometnes laikā. Saprata, ka kaut kas atkal nav kārtībā un, jā, atkal 3-4 mēneši ārā vismaz un skatīsies, kas tur viņam būs. Nu, žēl, tā kā, nu, flyeriem ļoti labs palīgs būtu, vai ne, mēs redzam, flyeri diezgan tā interesanti spēlē ar jauno treneri, nu, pietrūkst viņam. Bet, nu, neko darīt, kā ir, tā ir, nu, kaut kad nākamgad viņš atgriezīsies. Nākamais ir Seth Jones, 3-4 nedēļas, jā, Īkšķim operācija rokas, tā kā, nu, 3-4 nedēļas ārā. Nu, Blackhawks arī diezgan labi, vai ne, ir tā kā interesanti spēlē, interesanti pavērot ir, kā viņiem iet. Nav nemaz tik slikti tie Blackhawks, tā kā, nu, jā, nu, Seth Jones ārā. Nu, redzēs, kas notiksies. Cerams, ka baigi nekas neietekmēs komandu tādā ziņā. Nākamais, Jamies Drysdales, šis ir tāds lielākais trieciens. Anaheimai 4-6 mēneši, nu, var teikt, sezona ir, nu, nezinu, varbūt atgriezīsies sezonas beigās, vai ko, kā es lasīju, ļoti pārdzīvo, viņš vispār ir, menedžers ar teica, ka, nu, tā kā baigais trieciens tas ir komandai, jo, nu, Jamies Drysdales, baigais Jacks ir īstenībā, tā kā baigi ģertu ir tāds saliedētājs un dzīvo hokejam tikai, kā tur bija teikts, un žēl, ka šāds Džeks izlidojas ārā, viņi ļoti ar pārdzīvo, tā kā, nu, zin kā, jaunsoli, viņi saka, jāpieskata būs, zin kā, lai nenoiet no ceļa aiz pārdzīvojumiem katrā ziņā, jā, nu, žēl, 4-6 mēneši Jamies ārā, nu, fantasy aspektā, es domāju, ka viss ir beidzies arī. Nākamais, TJ Oshie, nezināms atlapšanas laiks, jā, nu, tas tā, nu, nezināms. Nevar īsti pateikt, kas ar viņu notiks, cik ilgi vai ne, un, nu, žēl, Vašingtonai vispār baigā īstenībā Lazarete, nu, tādā ziņā, nu, Džekiem vai ne, kuri nespēlē, Wilsons, Backstroms, TJ Oshie, Browns jaunais, kuru dabūja ārā vai ne, nu, vispār nespēlē šo sezonu vairāk. Tā kā, nu, tas ir tāds baigais trieciens uz šito pasākumu visu, un Vašingtona nav diez ko labi sākusi sezonu un pietrūkst jautas uzbrukumā, un to var redzēt, un, būtu šie visi Džeki atpakaļ normāli nebūtu traumēti, tad jau Vašingtona būtu ierindā, vai ne? Nu, un pēdējais ir Palats, Andrejs Palats, arī nezināms atlapšanas laiks ir uztaisīta operācija, un redzēs, kā viņam būs arī tikko noslēdza jaunu līgumu, reāli jaunā komandā, vai ne, un bams trauma. Nu, kādu laiku būs ārā, reķiņi, operācija ir uztaisīta. Cirksnim, laikam, es nemaldos. Nu, tad, jā, tad kaut kāds labs laiks nebūs. Tā kā, nu, tie, kuri ir paņēmuši Andreju Palatu, tā kā, nu, žēl, jā. Žēl, ka tāds spēlētājs jums nepalīdzēs fantasy aspektā, bet, nu, kā ir tā ir, vai ne? Nu, ko darīt? Tāds tas ir hokejs. Nu, īstu vīru spēle, vai ne? Un traumas būs vienmēr. Šeit jau Džeki tikai iet malā, tad, kad reāli trauma ir, vai ne, kad, nu, čista, ka vairs nevar paspēlēt vienkārši, tad, jā, tad viss, paldies, es pasēdēšu malā. Nu, skatāmies, kas ta fantasy interesants ir noticis, most added players, Brandons Montours pirmais, Gabriels Villardi otrais, Hampus Lindholms trešais, Linus Ulmarks, Dominiks Kubaļiks, Eriks Karlsons, Jaden Švarts, Martins Necas, Williams Karlsons un Braidens McNabs.
Ja godīgi, ja godīgi, tad es esmu uz pauzes par šito visu prikolu, kas te tagad notiekas, nu, 7 dienas plus mīnus, ja, te ir pateikts, un Brendons Montūrs ir pirmais, vispār, kur liekas, ko jūs piecēlāties tikko, vai kas ar jums notika tajā fantazijā, kad jau Ekblis traumu dabūja, vai ne, Ekblis tūlīt tās pēc nedēļas būs atpakaļ, kāds Brendons Montūrs, ko jūs tagad pēkšņi jūs sākāt vākt, vai ne? Hampus Lindholms, ar no kuriem, ko jūs darījāt pirms tam, vai ne, Makavojs jau slido, nu, kāds Hampus Lindholms, nu, vienkārši, es nesaprotu šitos brīžiem, vai ne, prikoli, Eris Karlsons, vai ne, sāka bombīt visu, davai visiem viņu vajag, nu, kaut kā baigi dīvaini šitais ir pasākums, most added players, un liekas, kas tās ir pa līgām, kurās tas viss notiek, vai ne, kad šitā te tiek ņemti spēlētāji klāt, labi, jā, mūsu līga tomēr, nu, viņa ir lielāka, vai ne, tur daudz spēlētāji ir vairāk nekā citās līgās, bet, nu, baigi dīvaini šitie tādi, nu, tipa, most added, es tā brīnījos, es skatījos, domāju, kaut vai Linus Ulmarks, vai ne, pasēties kāds, nu, ceturtais, vai ne, Bostonai tik labi, nu, sezonas sākums tieši ar vārtos, kad Linus Ulmarks, un liekas, nu, jā, labi, jūs tur maucat, nu, kā ir, tā ir, vai ne? Tādi cilvēki ir neko darīt, nu, visi jau nav tādi fantasy guru kā mēs, vai ne? Tālāk, most drop players, TJ Oshī, protams, kā pirmais ir, nu, ne kā, nu, nevis protams, bet, nu, vienkārši, nu, tāpēc, ka injured rezervā un nav ko turēt. Josh Norris, nu, tas ir skaidrāks pa skaidru, tur Jacks ar šo sezonu nespēlēs, vai ne, un jāmat ir nost, Nino Niederreiters un Elvis ceturtais, krīt. Es rakstu raidījumu tagad piekdienas vakarā, spēle jau ir beigusies pret Colorado un arī zaudējums 6-3, 5 ripas ierija. Nu, smagi, nu, žēl, zin kā, nu, mūsu Jacks tomēr latvietis un vienīgais tāds fantasy assets un reāli viņam, nu, visi met viņu ārā, nu. Es atklāšu to, ka es paņēmu viņu, tā kā, bet man viņš reāli priekš seiviem bija paņemts un lai man seivus uzkačā, vai ne, lai ir tāda tēma. Torija Krugumet ārā, nu, St. Louis vispār man baigais pārsteigums, ka St. Louis tik sūdīgi spēlē. Un liekas, kaut kas nav tur kārtībā, es nezinu kas, bet, nu, Ryan's O'Reilly's ar lido ārā, nu, Ryan's O'Reilly's tīri daļa face-offiem varbūt var ir paņemt, bet arī viņam tur baigi izcils, viņš nav, tā kā, nu, šajā sezonā. Es nezinu, kas to komandu notiek, baigi dīvaini viss ir. Arturi Lehtonens, nu, tas ir maz drusiņ tāds sāpīgs jautājums un stāsts, tāpēc, ka, nu, šķita, ka viņš baigi šaus ārā, tāpēc, ka, nu, Landis kaut kā nav un tagad viņam būs. Visa tēma vaļā, nu, tā kā, nu, tik būs, nu, tik ies vaļā, bet nekā nav, un cilvēki tik met ārā, un es viņus ļoti labi saprotu. Nu, tad ejam uz tālāk, uz citiem statiem. Jā, nu, šeit mēs redzam, Karalis ir tronī, vai ne, atpakaļ Connors McDavids, Vārtos ir pirmais, bet pastieties, kas ir otrais, Eriks Karlsons. Otrais vārtos šobrīd, ja, mēnesis ir nospēlēts, un arī NHL, un Karlsons ir, nu, vidēji plus mīnus kaut kādas 12 spēles ir nospēlējuši, nu, tā kā, vai ne, komandas, nu, un pasīties, Eriks Karlsons, 10 vārti, Bo Horvats, 10 vārti. Statistika ir ņemta piekdienas, tā kā, pēcpusdienā, nu, pirms spēles, kad bija tagad Columbus ar Colorado, tā kā, nu, Ja nu kas, tad nebļaujiet, kad kaut kas nav kā vaiga, vai ne, kaut kur kaut kādas statistikas ailes ir pienākušas klāt kādam, vai ne, kaut kādi asisti vai goli, nu, no tiem, varbūt, no Colorado pārstāviem. Mēs redzam asistos, jā, Leons Draisaitls pirmais 16, nu, tas ir tāds standartiņš, vai ne, kad Edmontonas pārstāvi gozējas tur pa augšu, nu, Connors McDavids uzreizējas Draisaitlam, mēs redzam, jā. Un Jespers Brats 12 asistiem, tas ar tāds mašīnu, vai ne, kaut kā vienkārši visu laiku mauc, katrā spēlē pa asistiem, vismaz ir. Jā, nu mēs redzam arī visu, Kačaks, Kučerovs, Panārins, Barzels, Petersons, Terijs, nu diezgan interesanti. Nu, Petersons ielauzās pēc vakardienas spēles, viņam gols 4 piespēles, tāpēc viņš arī ielīda šeit asistos iekšā, tā kā, nu, arī baigi forši, jā. Otra sadaļa, mēs redzam, ir aizsargi un rūkī. Aizsargos, nu, Karlsons Eriks, viņš ir atguvies, nu, tā kā jauna, vispār jauna dzīvība. Bērns ir projām. Un viss sākas, viss notiekās. Es atceros, ka viņš gāja no Ottavas uz San Jose, un tu visi spriedu, nu, ko tagad darīs divi? Bērns un Karlsons, nu, ko viņi darīs kopā, vai ne, nu, tā kā abi divi viena tipa spēlētāji un tā, nu, vai viens otru nenospiedīs.
Nu, mēs redzam, kas notiek, kad viņus izšķīra, un viss notiek, vai ne? Karlsons ir vienkārši vecais Karlsons, viss notiekās. Es esmu baigi priecīgs par to, jo es viņu paņēmu ļoti, ļoti vēlus fantazijā, vai ne? Un tas ir labākais piks šobrīd, kāds ir bijis manā sastāvā, jo nu, vienkārši mašīna. Man tāds prieks par to ir, un jebkuram menedžerim, kuram ir Karlsons, vai ne, viņš ļoti priecājās par to, kas tagad notiek ar šādu pasākumu. Nu, mēs redzam, Dalīns ir otrais, un Hampus Lindholms ir trešais. Nu, Zviedri ir vienkārši pārņēmuši šo pasākumu, tā kā baigi interesanti jā, uz to palūkoties, vai ne. Un Rūkī, redzam, Metīs Berņērs, 9 punkti savācis ir, un... Matijas Macelli 7, Šeins Pinto 7 un Keils Addisons 7. Un tad tur pārēj aiziet pa 6 un pa 5. Nu jā, nu diezgan interesanti. Nu, kā, kuriem patīk rūkī, jā, tie var paņemt, zin kā, kaut kādā prieka pēc papriecāties. Nu ir daži rūkī, protams, ka ir, kurus var ņemt un būs labums komandai. Tā kā man ar parasti kāds rūkī 6 komandā, tā kā diezgan labi. Jo nu, viņiem grib uzticēties, grib iedot spēles laiku arī un... pārbauda visu kaut kādās situācijās, tā kā, nu, nav tik slikti. Nu, skatāmies, kas nākamais ir, un tad šeit es uztaisīju tādu atsevišķu, tieši mums priekš fantazija pāris sadaļiņas. Visvairāk metieni, kuram ir, Timo Meijers, 67 metienus ir uztaisījis pagaidām, visvairāk no visiem, un Pasternaks ar 61 nāk. Nākamais tad ir Matthew Tkačuk 60, Mika Zibanejets 56 un Austins Matthews 56 metieni. Tas tāds top 5-nieks metienos. Tā kā, nu, ja jums kādi divi no šitāda pasākuma ir sastāvā, tad jūs jau varat saprast to, kad jūs jau, var teikt, dominējat savā līgā metienus. Face-offi, Bergerons, Barkovs, Horvāts, Draizaitls un Kopitars pieciniekā. Plus mīnus, nu, baigi tālu viens no otra nav. Tie ir uzvarētie iemetieni, tā kā, nu, arī ir normāli, tā kā, parasti jau šitie džekeri ir tur paukšu. Noteikti zinu, ka Bergerons, Horvāts un Barkovs vienmēr ir paša augšā, tā kā, nu, mani tas vispār nepārsteidz, un es arī, kad es draftēju, man ir Bergerons, man ir Kopitars, un es face-offiem pievēršu uzmanību, un tā kā diezgan interesanti tas ir tādā ziņā, kad galvenais, lai nav par daudz, nevajag man rekordus, bet man vajag, lai es varu cīnīties normāli, tā kā, šajā te... mūsu fantazijā, lai face-offiņi ir kārtībā viss. Skatāmies tālāk, hiti, hitos pirmais, Kels Klatterbaks. no New York's Islanderiem, pēc tam ir Evander Kanes, Luke Shen, Tinordi un Jenots, vai Jenots, kā man viņu pārsīgs augt. Un, jā, mēs redzam, ka 46, 45, 45, 45, 43, plus mīnus viss ir vienādi, vai ne, hitos. Un, nu, es gaidīju tad Bradyju Tkačuku, Un es gaidīju šeit arī Ovečkinu, bet nu, nekā nav viņu te žēl, maz drusciņu žēl. Bet nu jā, Evander Kanes ir, tas bija skaidrs, un Žanu Carira. Tā kā viskārtībā bloki, pasieties. Alex Martinez 54, stabils līderis šobrīd. Davids Savārds 43, nu jā, viņš ar vienmēr daudz ir tā kā bloķējis. Ivans Provorovs, Jacobs Trūba un Aleksandrs Romanovs, ja, tā kā, nu, noslēdz piecinieku šo. Nu, jā, tiem, kuriem vajag blokus, noteikti, rekur ir, jūs redzat, džeki, kuri mauc, es zinu, ka Aleks Martinis, man tāks vienā kaut kādā manā fantazijā viņš mētājās, noteikti, brīvajos aģentos, domāju, kad baigi daudziem viņš nav arī sastāvos, nu, bet, nu, kuram ir, tam blokiem viss ir jābūt kārtībā. Nākamā sadaļa, plus mīnus, mēs redzam, Bostonietis Lindholms ir pirmais. Būs interesanti pavērot, ka atgriezīsies McAvoy's, kas notiks ar Lindholmu, vai ne? Nu, jo nu, stabili McAvoy's būs pirmajā maiņā un powerplaya pirmajā maiņā. Nu, redzēs, kā viņi tur ies, jo nu, visu laiku saka, ka stabili būs. Nu, es varbūt nezinu, varbūt melo, ka stabili būs. Nu, mēs redzam, ka Vegasieši pēc tam nāk, Teodors un Eichels, un tad ir no New Jersey's Devils Graves un Dalīns. No Buffalo plus 11, kas ir diezgan tā, nu, interesanti, vai ne, ja mēs zinām to, ka Buffalo, nu, diezgan labi ir sākuši sezonu, vai ne, un parasti jau viņi bija kaut kur apakšā, vai ne, tabulas, un tevi lūdzu plus 11 dalīnam. Un soda minūtes pēdējā, ko es apskatīšos, sadaļa soda minūtes, un mēs redzam, kam to, no Daxiem ir
galvenais kauslis vai rupeklis līga šobrīd 32 minūtes, Kunins 30, Šens 28, viņš jau pirms tam arī bija, mēs redzējām hitos, un Domi 25, bet Domi dabūja diezgan daudz, viņš tur sakāvās beigās, un tāpēc viņš uzreiz tur dabūja iekšā šitajā tika, viņam man tāks 17 iedeva, kaut kas tāds bija, tāpēc uzreiz viņam baigi uzkāpa, un Woods no New Jersey ar 25. Nu, tāds mazs ieskatiņš, piemēram, gribas kaut kā, nezinu, jums kaut ko izdarīt, pakāpties kaut kādās minūtēs vai pakāpties, nezinu, plus mīnusā, nu, jūs redzat aptuveni, uz ko jūs varat iet, kas šobrīd ir karsts un kuras komandas labi spēlē. Vai ne? Nu, diezgan interesanti tāds ātrs ieskatiņš, vai ne, statistikā, kas tur notiek. Top 5 ir tā kā ailēs, tā kā, nu, diezgan interesanti. Nu, tad aiziesim, paskatīsimies, ir noticis viens treids tāds nozīmīgs mūsu līgā. Es izgāju cauri visām četrām līgām, paskatījos, kas tur ir, un re, kur mēs redzam. Maiņa. A grupā viņa notika starp Imanta Wild Bulls, Guntis, jā, pret Jēkabpils Lūši, Dagnis. Nu, ko tu mēs redzam, kas tad te notika? Pierre-Luc Dubois un Sergejs Bobrovskis devās uz Jēkabpili. Mēs redzam, ka Pierre-Luc Dubois jau ir neizpratnē, kur ir Jēkabpils tagad, kas tagad notiek man no Imantas jāmauc tagad uz Jēkabpili. Un Jacks Campbells ar Gabrielu Villardī dosies uz Imantu. Ne, es nezinu, Villardī aiz prieka laikam sajūsmā, ka tic sērā no Jēkabpils. no lūša važām pie buļļa mežonīgā. Bet... Ja skatāmies tā, nu, nopietnāk šo treidu, tad es uzskatu, ka Lūsis ir vinnējuši to treidu, tāpēc, ka, nu, manas tādas domas ir tas, ka Jacks Campbells īstenībā, viņš ir zaudējis īstenībā pozīcijas šobrīd pret Skinneru, otru vārds ar Goilers, un treners arī pateica, Skinners man ir prioritāte, tāpēc, ka Skinners ir tas Jacks, kurš nes uzvaras, un ja Jacks nes uzvaras, tad kāpēc man lika Campbellu vārtos, vai ne? Nu, diezgan loģiski, vai ne? Un redzēsim, kā tad beigsies šī situācija Jackam Campbellam, vai ne? Un vai tiešām izkonkurēs viņu Skinnersam. Par Sergeju Bobrovski, nu, tas atkal cits stāsts ir, vai ne? Jacks ar tādu līgumu, viņu atkal ir jāliek vārtos pēc būtības, un otram Spenceram Knightam tomēr, nezinu, es domāju, ka no nākamās sezonas varētu būt, kad viņš būs pirmais vārdsargs un Sergejs varētu spēlēt kaut kur Arizonā, jo nu, viņu varētu aizstrīdot projām, lai atbrīvotu naudas līdzekļus kaut kam citam, jo nu, uz vārdsarga tērēt, kurš īsti tev nav galīgi normāli pirmais numurs, ir diezgan bēdīgi, vai ne? Un ja mēs skatāmies pa abiem diviem laukuma spēlētājiem, Pierre-Luc Dubois pret Gabrielu Villardī, nu tad es uzskatu, ka Pierre-Luc Dubois tomēr ir daudz labāks par Villardī, nu lai arī Villardī ir labi sācis sezonu un tā, bet nu Pierre-Luc Dubois nes vairāk, es domāju, un vispār iekšā to, ko vajag Jēkabpils Lūsim, vai ne, un Villardī ir centrs, bet viņš iemetienos vispār nepiedalās, var teikt, un tas jau baigi īstenībā sit uzreiz pa prātu katram menedžerim, kuram it kā ir tīrais tikai centrs, vai ne, viņš grib, lai viņš arī spēlē iemetienos, un tāpēc arī viens no iemesliem, ka Dagnis gribēja dīlot prom šo pasākumu. Bet, nu, redzēsim sezonas laikā, kurš to būs tas ieguvējs lielāks, kurš mazāks, bet no es šobrīd atdodu Jēkabpils Lūsim, ka viņš ir vairāk ieguvis šajā treidā. Nu jā, nu, tā kā izskrējām mēs cauri, vai ne, atkal 20 minūtītas ir pagājušas, un sagatavojis esmu tā kā noslēguma dziesmu jums, un diezgan jautri ir, ja atceramies, tad kaut kādu laiku atpakaļ bija Anģe, tad bija Arvīts, tad bija Zenta, un tagad es noslēgšu ar Evu. Tā kā, nu, beigsim mēs tās vārdu spēles, pietiek vai ne, tā kā pēdējo reizi kaut kāds vārds ir figurē šobrīd uz kādu laiku pietiek. Meklēsim kaut ko citu, bet katrā ziņā paldies visiem, kuri skatījās, baudīja. Es ceru, ka nebija pārāk garlaicīga statistika vai ne, bet vienkārši gribas parādīt arī, lai jūs mums drusiņi saprotat, kas tomēr ir, nu, līgā augšgalā, kas tur figurē vai ne, un kur ir tie džeki, uz kuriem jāskatās. Tā kā paldies visiem, kuri skatījās, klausījās, un tiksimies jau pavisam drīz citos raidījumos, tā kā baudām hokeju. Atā!
trambais. Pāris sadodas rokās, tas ir tik skaisti, bet mēs tie nesam. Tumsā piekrāsns smēķē un sajūt kustību aiz muguras, bet mēs tie nesam. Trīcošie kakli, tās visas nostietās vēnas. Tie visi iesim pie manis un skaisti krītošās ēnas. Laikam nesanāk ar tevi.